Saitli 12 sadalīt divos pozitīvos saskaitāmajos komats, lai to kvadrātu summa, tad no 12 mēs izveidosim divus skaitļus, katru no viņiem celsim kvadrātā un to izsumēsim. Un gribēsim, lai tā summa ir vismazākā, lai tā kvadrāta summa būtu vismazākā. Nu, varat mēģināt padomāt paši, kamēr es definēšu jau otru uzdevumu uzreiz arī te blakus. Kas būs tāds mazliet praktiskāks. Otrais. Upes krastā ar sētu jānorobežo taisnstūra veida zemes gabals. Kādiem jābūt zemes gabala izmēriem? Laukums būtu vislielākais. Komats, ja materiālu pietiek 200 metru garas sētas uzbūvēšanai. Tātad, ja materiālu pietiek 200 metru garas sētas uzbūvēšanai, iekaviņās gar to upes krastu nevajag sētu, ja? Gar upes krastu sēta nav paredzēta. Idejas, ka tā upe jau tā kā norobežo mums to laukumu no savas, no upes puses. Ja? Nu, pieņemot arī, ka upes krasts ir taisns, ja? Taisnlīdīgi. Tā, bet atgriežamies pie pirmā. Nu, šeit skaidrs, ka tajos ekstrēma uzdevumos mums ir jāievieš kaut kāds mainīgais, kaut kāds x, ja? Lai mums būtu kaut kāda funkcija, kuru tad mēs atvasināsim, jo ekstrēms īstenībā, kas tas ir, maksimums, minimums, vai ne? Kas ir pirmais atvasinājums. Tad šeit, ar ko mēs varētu apzīmēt šeit x pirmajā uzdevumā? Nu, x varētu būt viens no tiem skaitļiem. Pirmais skaitlis. Tad cik būs liels otrais skaitlis? Ja kopā viņi ir 12, tad 12 mīnus x. Nu un viss. Tālākais jau jādara tas, kas ir teicis uzdevumā. Tad tā funkcija, es viņu apzīmēšu, nezinu, ar s vai ar v vai vienalga kā. Var arī ar y. Ka tā funkcija, ja tas... Tā summa mums būs to kvadrātu summa, tad x kvadratā, pirmā skaitļa kvadrāts, plus 12 mīnus x kvadratā. Šitā būs mūsu tā funkcija. Nu, atveram iekavas, ja, pastamies, kas mums tur sanāk kopā.
x kvadratā plus 12 kvadratā ir 144, mīnus divkāršots abu rēķinājumus, mīnus 24x plus x kvadratā. Jeb savākot kopā x kvadrāts plus x kvadrāts mums ir 2x kvadratā mīnus 24x plus 144. Tā ir mūsu funkcija. Piedevām, tā ir svarīgi, ka tas x arī kaut kādā ziņā ir ierobežots, jo viņam bija jābūt pozitīvam, divos pozitīvos saskaitāmos, tad x mums pieder no 0, neieskaitot, ja, līdz 12, viņš nevar būt lielāks par 12, jo abiem ir jābūt pozitīviem, ja, nevar būt 13 un mīnus 1, piemēram. Nu, viss mums, kas teikt, jāmeklē atvasinājums, te funkcijai V, meklējam viņas atvasinājumu, 2x kvadratā atvasinājums būs 4x, mīnus 24 plus 0. Un atvasinājumu pielīdzinam 0, tādā veidā atradīsim potenciālo ekstrēmu. 4x ir 24, un x sanāk 6. X sanāk 6. Nu, un tagad atliekam viņu uz as. Nu, zinām to, ka atvasinājums šeit ir taisne, ne, kas iet uz augšu. Tātad šeit mums ir negatīvs atvasinājums, šeit ir pozitīvs atvasinājums. Ja negatīvs nozīmē, ka viņš iet uz leju, dilst, un pozitīvs, ka viņš aug. Ne? Pati funkcija. Tātad punktā 6 viņai tieši sanāk minimuma punkts, lai būtu vismazākā. Tātad punktā x ir 6, ir minimums. Tātad punktā x ir 6, ir minimums. Un tas bija tas, kas bija vajadzīgs, un tad sanāk 12 mīnus 6, x ir arī 6. Tad abiem skaitļiem bija jābūt pilnīgi vienādiem. Tad mēs iegūstam vismazāko vērtību. 6 un 6. Labi, otrs. Otrs. Par to zemes gabalu ar upes krastu. Tā es padzēsīšu šeit vast. Nu, tad kaut kur šeit iet upe, un te krastā es gribu taisnes tur veidu laukumu norobežot. Šitādi idejiski. Man gar upi nevajag to žogu, man vajag šeit, šeit un šeit. Jā, un man ir zināms, ka izēja materiāli man ir 200 metriem. 200 metriem. Nu, tātad, kas te atkal varētu būt tas mainīgais? Tad mums būs funkcija, mums būs laukuma funkcija, jo mums vajag laukums būtu vislielākais. Šajā gadījumā mums vajadzēs maksimāli iespējami. Ja? Tad te atkal vajag ar x kaut ko apzīmēt, un pieņemsim ar x, mēs tā kā mums ir taisnstūrveida laukums, un tad viena mala x, ja, te, protams, šitā mala arī x, un cik būs otra mala? Ja mums kopā ir 200, tad sanāk 200 mīnus abas pārējās malas, ja mīnus 2x. 200 mīnus 2x. Nu viss, taisnes tur laukums S no x mums ir mala reiz mala. Tātad x reiz 200 mīnus 2x. Noteikti arī varam vaļā iekavas. Es uzreiz varbūt šito x reiznāšu ar mīnus 2x, būs mīnus 2x kvadratā,
un sanāk plus 200. X ir mūsu laukuma funkcija. Laukuma funkcija. Nu, un tagad atkal ņemam un viņu atvesinām. Pielīdzinām nulē, meklējam ekstrēmus. Tātad mīnus 4x plus 200. Mīnus 4x plus 200. Pielīdzinām nulē. Tātad 4x būs 200. Un x būs 50. 50 metri tie sanāk. Tā, atliekam 50 nieku. Šajā gadījumā mums ir atvesinājuma funkcija, mums ir taisne, bet uz leju ejoša. Tātad šeit ir pozitīvs atvesinājums, šeit ir negatīvs. Ja šeit funkcija aug, šeit funkcija dilst, laukuma funkcija. Tātad x ir 50, ir maksimums. X ir 50, ir maksimuma punkts. Un tajā mums būs vislielākā vērtība. Jo šeit mums principā arī x varēja būt no 0 līdz, x varēja piedarāt no 0 neieskaitot līdz 100, neieskaitot. Nu, 50 mums atbilst šim nosacījumam. Kāpēc nevarēja būt 100? Tāpēc, ka ja te būs 100 un te būs 100, tad šī malai vispār, šitā mala būs 0, ja tas neveidos taisnas tūri. X ir 50, ir maksimuma punkts. Tad mums bija uzdevums kāds, kādiem jābūt zemes gabala izmēriem. Nu jā, tad sanāk 50 reizes 100. Tātad 50 metri reiz 100 metri mums šeit dod vislielāko laukumu 50 un 100. Trešais. Arī tāds ģeometrijas. No kvadrāta veida kartona loksnes. Kuras malas garums ir A. Garums ir A komats. Jāizgatavo kārba bez vāka. Jāizgatavo kārba bez vāka. Kādam jābūt izgriezto kvadrātu malas garumiem. Komats, lai kārbas tilpums būtu vislielākais. Lai kārbas tilpums, šajā gadījumā tilpums būs mūsu funkcija, būtu vislielākais. Mēģināsim pirms saprast pašu to ideju. Tad mums ir kvadrāta veida kartona loksne. Kvadrāta veida loksne. Malas vienādas. Tagad kāda ir ideja, ka mēs tos kvadrātiņus izgriezīsim stūrīšos. Šeit izgriež vienādus kvadrātiņus visur. Un tiem, kam roku kaut kādās mazās klasējītājs, varbūt, ka rokdarbos kaut kas tāds ir darīts, izgriež stūrīšus, un tad idejas, ka tā kā uzloka šitās tem maliņas uz augšu. Un tad mums veidojas tāda kastīte. Principā paralēls kaldes.
veidojas paralēls kalnis. Tā, es nevaru atrast šito, tad tagad jāsprot, kas mums bija dots, ka malas garums ir A, tad šitas ir A, tad tas ir parametrs, ja? Tas nozīmē, ka viņš varētu parādīt, viņš visticamāk parādīsies atbildē, kaut kādā rakursā. Nu, un tagad mūsu jautājums ir, kādam jābūt izgriezto kvadrātu malas garumiem. Tātad es ticamā, ka to vajag apzīmēt ar x. Tātad to nezināmo bieži vien mēs apzīmējam ar x. Tātad šito mēs apzīmēsim ar x. Nu, arī šitas mums ir x. Arī šis mums ir x. Līdz ar to šitas pa vidu. Tas mums ir A mīnus 2x. A mīnus 2x. Kas tagad mums nozīmē, ka tā tilpuma formuliņa D no x. Kā mums veidojas? Nu, paralēls kalnim. Pamata laukums veids augstums. Ja pamatā mums ir īstenībā kvadrāts. Arī šitas te mums ir kvadrāts. Abas malas ir A mīnus 2x. Tātad kvadratā. A mīnus 2x reiz A mīnus 2x ir kvadratā, un reiz augstums mums īstenībā sanāk tas uzlocītais x. Ne, kur šitā maliņa manas uzlocītās augšā, un viņš būtu augstumiņš. Tātad x. Tā ir mūsu formula. Tilpuma formula. Varam vaļā iekalas un skatāmies, kas tur veidojas. Tātad A kvadratā x mīnus divkāršots abu. Mīnus 4ax kvadratā un plus 4x kvadratā reiz x 4x kubā. Tad šī ir mūsu tilpuma formula.